Labrīt! Labrīt visiem! Labrīt visiem! Te ir tunelis. Šorīt ir 1. septembra rīts. 1. septembris, kurš nu dodās uz skolu, kurš nu dodās uz darbu. Paldies Dievam, ka man vairs nav jāiet uz skolu. Es pat tiešām negribētu. Skolu pabeidz pirms kaut kādiem 5-6 gadiem. Izmācījos par... Ko es izmācījos? Ļoti labi. Es izmācījos Rīgas celtniecības koledžā, saņēmu diplomu, viss ir smuki nokārtoju. Atestāts viss ir rokā ar sekmīgām atzīmēm, bet kaut kā tagadējā darba profesija nesaistās ar izmācīto. Un pašam jādodās ir uz darbu. Šodien ir tiešām pirmdienas rīts, pūzens ir pusdeviņi. Pūdeles pa grīdu un kaut ko bļaustās kaimiņi, sabeniņi, pazuduši ciemiņi, labi, ka ir škidrums un biespiena sieriņi, pe kuri telefons, kur ir mana truba un no kurienes tiek auslaika mas... Jā, dosimies izkraut un sakraut mašīnu un šodien diezgan daudz kas jādara un mēģinās parādīt, kā ir ar smago grauz mašīnu pa Rīgu braukāt pirmajā septembrī, bet teoretiski jau ir 2. septembris, tāpēc, kad pirmais iekrit svētdienā. Bišķi pohiņš šodien ir, zin kā, Boržomī jāuzrod. Vakardien atgriezos mājās no reisa, un jā, mums šodien ir 4 vietas jāizkrauj. Pirmā vieta mums ir Liepājas depo un Rīgas depo, tās paletes būs jāizkrauj bāzē, tā kā ar to sāksim. Un pēc tam jau parādīšu tur tālāk, kā mums tur notiekās, nenotiekās. Nekad nebija naunas. Tā kā tā, baigi augsts, laikam būs jāuzrauj džemijas virsū. Kā var redzēt, es esmu darbā. Es 4 vietas ir iekšā. Ir jāizkrauj pirmā vieta. Un pirmā vieta ir jāizkrauj 6 paletes te patās bāzē. Pats ar karik brauk māku, tāpēc izkrausim šo te pirmo vietu. Viena palete ir kaut kur vidū. Un pārējās 5 ir aizmugurē. Tāpēc viņas mums maisās pa kājām. Un pēdējā vieta, ko iekrauj, tā ir šorīt no rīta pirmā jāizkrauj. Un kraujam ārā. Drank them.
pull up, she put the lime in the coke, and now she drank and pop. She put the lime in the coke, and now she drank and pull up. She put the lime in the coke, and now she got the coke, and now she stopped her. Ain't there nothing I can take a set, stopped her. Leave the telly, leave the speaker, set, stopped her. Ain't there nothing I can take a set, stopped her. Leave the telly, leave the speaker, set. Nu ko, pirmo vietu esam izkrāvuši. Nu, tik jāizdod pie paletēm jāpieliek CMR. Un tad varam doties tālāk. Nākamā vieta būs Pārdaugava, Boldarai, tas rajons. Ūdens iela, IBC konteineri jāizkrāvīt. Es gribēju pieminēt par Rīgu, kad Rīga ir vistrakākā pilsēta, kur jākraujās ārā, jo izkraušanās vietas ir, prātam, neaptverams reizēms. Un tā kā, ja Rīgu ir iemanījies izkraut, tad droši var teikt, ka ar Eiropu nebūs problēmas nekādas, jo Rīgā, kā teikt, visas šīs te firmiņas ir nu, tiešām trakās vietās, neiedomājamās vietās, tādās, kur pat nu, neliekās, ka tur varētu būt kaut kas, bet tāda ir, diemžēl, šī realitāte. Mums ir palikušās vēl divas vietas, Rankas iela 11 un pēc tam Augusta Deglava iela 161, kaut kāds objekts, kur jākrāmē ārā. Tātad esam klāt, Rankas iela 11, laižam krauties ārā, trīs paletes ar rotaļlietām. Personīgi man riebi šis te apgabals, kas viņš skaitās sarkana Daugava, nē, man liekas, nu kaut kas, nu tas gals sapratā, tie, kas apmēram zina, Rankas iela ganība dambis un viss tas te brīvost, kur ir, gribēju teikt kaut ko rupju, bet nevar lamāties, tāpēc... Skatīsimies, kā veiksies ar trim paletēm. Tātad, skaists CMR. Wow, 20 minūtēs, 20 minūtēs izmetu ārā. Šitas kaut kur jāieskrāpē, man liekas, jo šito kantorī ļoti labi zinu. Un esmu šeit sēdējis arī pusdienu, vairāk pat. Tāpēc... Paveicās, kas man izračīja šodien, tas, ka viņiem tās trīs paletes dega. Tāpēc šodien ir veiksmes diena. Ja ir pieredze braukāt pa Eiropā pa taisniem, smugiem, foršiem ceļiem, tad Rīgā ir pilnīgs pretstats un ar smago šīs bedres ir vispār ārprātīgi lielas un šis brauciens ir, nu, ja godīgi var palikt arī slikti. Man iedeva jūsu numuriņu sakarā ar Pro Latvijos sistēmas. Man ir jākraujās Augusta Deglava ielās 161. Es sapratu, ka tur ir būlaukums kaut kāds. Jā, man ir kaut kā. Es tā kā esmu te patās pie Lubānas apaļa. Es domāju, pēc 5 minūtēm varētu būt. Tur ir kaut kāds kondicionēšanas, nezinu, iekārtas vai kaut kas tāds gaisa ventilācijas.
Labi, visu labu. Tā, nu, ko es tādos lielos vilcienos par Rīgu varu pateikt? Jā, vispārīgi Rīgā ir savs braukšanas stils, viņš ir diezgan agresīvs, bet reizēm var saprast, reizēm ir arī, kas čekarējās un nebrauc, tad es tā. Nu tā, diezgan skeptiski uz to visu braukšanas stilu skatos, neesmu pret, reizams ir adekvāti gājieni, reizams ir tādi nesaprotami gājieni, protams, pie Rīgas stiliņa ir jāpieroda, runājot par smagajiem, nu ko es varu diži pateikt, protams, ir kā parasti jāskatās, lai apakšā kāds neaplien un neuzbraukt kādam virsū vai nepiespiest. Nav jau grūti, ir, kā teikt, lai nebaidītu kaut kādus jaunos, kas tikko nokārtojuši. Nu, nav grūti, arī jābrauc pašam arī sākumā, nu, bija kā bija, bet viss nāk ar laiku un lēnā garā iepazīsti šīs te vietas un tad jau arī paliek vieglāk. Tāpēc, nu, neko es tādu sliktu nevaru teikt, jābrauc, jāskatās prātīgi, jābrauc, jābūt Rīgā uzmanīgam, ir īpaši ar smago, bet, nu, nevarētu tā teikt, ir respekts, ir arī mūsu paši letiņi, ir laipni, palaiž viens otru un kaut kāda braukšanas kultūra ir, protams, individi ir, bet viņi ir visur, ir arī viņi Eiropā un tā kā tikai jābrauc un jātrenējās pie kaut kādām šīm vietām. Protams, ir jāizvērtē dažādas situācijas, braukt tur vai nebraukt, vai liekas pārāk šaubīgi labāk iet kājām uzprasīt. Tāpēc viss, ko es varu teikt, ir jābrauc, jāmācās. Neviens neesam piedzimuši draiveri ritīgie, ir jāsamierinās to, kad ir cilvēki, kas prātīgāk, lēnāk brauc un galvenais ir uz ceļa saprasties, lai nenotiktu negadījumi. Tas arī viss pa lielam, ko es varu pateikt par Rīgu. Smuki izkrāvāmies, piekabe ir tukša, patikās ļoti čaļu pozitīvā attieksme. Ir prieks tik tiešām šādās vietās iebraukt, kur ir forša attieksme, kā pret šoferi. Diemžēl degvielas liešanas process, filmēšanas process būs jāceļ ārā sāk gāst. Un man nav līdz ūdens aizsargā. Vāciņš, kā teikt, keisiņš aizmirsās, tāpēc nekas nesanāks brilles pat aizlī. Jau rīt no rīta atnāca, ka iekraušanās ir rīt no rīta, nevis šodien tieši tāpēc šodien pirmdienai pietiksies un tad jau tiekamies rītdien. Čau, pagaidām! Labrīt! Ir otrdienas rīts, dodamies uz darbu un ir jāsakraujās BSV ar dēļiem. Kā paši redzējāt, smuki sakrāvām dēļus, sagaidīsim papīrus un iebrauksim vēl, nopirksim Latvijas ceļu tepat uz krastīles. Kafiju paņemsim un nākamā pieturā Liepājā! Esam krastielā, jā nu par ceļiņš un Raivīts arī ir. Jē, baby! Sveiki, sveiki! Sveiki, dobra večera! Kafusīt vajag paņemt un Latvijas ceļš jāpaņem. Nav Liepājā, jā? Jā. Liepājā, jā, tā teiktu. Nu, Raivi, gatavs? Jā, pats to gatavs. Reiz jau būs, ka tāds būs. Nu, drag reisi, jā. Esi gatavs? Jā. Davai! Baby, come back!
Apakaļ no depo. Gads ir lielākais pirkums. Cik mums laiks ir, mums vēl pārtika, ja būs jāskrien nopirkt. O, es biju tikai 15 minūtes, prom, super. Tātad, pirmā lieta. Hovā! Papīrs. Tīram logus. Pārcāk arī jānotīra priekšējais logs. Tur ir daudz kukaņu kakas un viņi paši. Panelīs būs jāuzpucē. Šo jau nopirkt pirms tam. Pucējumu, bet šī ir vajadzīga lieta, bija beigusies. Nākamā lieta, darba cimdi bija uz atlaidi. Nopirku, neesmu atradis darba cimdes, kas turētos ilgāk par kādām trim nedēļām. Izdilst, izplīst. Nu, gan jau, ka tā visiem ir, nu ko var gribēt no šādiem cimdiņiem. Bet ja kādam ir, varbūt kāds ir uzgājis kaut kādas tiešām labas cimdes, kas turās ilgi. Droši ierakstiet komentārā. Nākamā lieta – skrūvīta. Skrūvīta, jāsvar bija. 2 centus samaksē par šo skrūvītu, vajadzēs slotēt kātu pieskrūvēt. Un kam es nopirku šo, kā jūs domājat? Nezinu, katram ir sava pieeja, kur likt šīs te siksnes un atslēgas. Man ir viena vannīta siksnām, siksnas ir, jā, un šo vannītu piepirkt klāt atslēgām. Arī parādīšu vecāk. Nu ko, tu redzētu uzreiz vieglāk. To tajā brīdī ir sakrauta krava. Un ir ļoti daudz siksnes izmantotas un atslēgas, bet, kad izkraušos, smuki varēšu visu salikt pa vietām, tā jāsaudz slodi kārtībā. Nu ko, vēl pēdējo, kā teikt, lifehacku jums parādīšu, ja kādam ir Schmitz trailers. Šeit ir ručkas gals, ručkas gals. Ručkas galā ir tāds kā TV ideja, ja? Un, ja, teiksim, jūs darat šādi, jūs varat to ručkas galu iestiprināt tur iekšā, šitā, tāpat kā. Un durvis vaļā nenāk, es esmu izraustījies līks. Pieci, nu jā, mēs pēc kaut kādiem sešiem arī būsim. Jā, savēt būs kārtībā kabīne. Visādi mēsliņi te ir. Un ko šovakar kvasīs, vai ne? Vēl vienu mazaņu jau paņēmu. Baltais vai brūnais? Tas ir tāds standarts jautājums, man liekas. Baltais. Īss komentis, kā tu to atbrauc? Nejūtos, pat piekuses! Pat piekuses nejūties? Nē, jau pat tā ir. Nu ko, esam Klaipēdā. Aiziesim pie kolēģiem. Kolēģis Mareks. Čau, Marek. Čau, Valks. Čau, Valks. Čau. Raivī, tā esam. Kas vēl te mums ir? Čau. Drīkst filmēt? Drīkst? Drīkst. Kolēģis Aldis. Oranģi ir vairāk nekā... Nekā jēga. Mēs te tusējam, ko nu katrs te dar, kāds te kaut ko kārto, kāds urbina degunu.
Kāds vienkārši gaida, ka varēs ieņemt kaut ko. Jautājums vēl joprojām ir aktuāls. Ļoti dziļi sirdī, baltais vai brūnais. Par to vēl zinātnieki strīdās. Man pašam mantas arī vēl. Ā, es redzu zeltīti kaut kā. Ā, jā, tas krievs. Jā, jā, es viņu vakar redzēju. Veļo kaut kas mākārās. Ir labi, ja ir forši kolēģi blaks un vairāk nekā cik nevajag. Jēlā! Turat būru, turat būru! Aikos prezent, nav reklāma, mums nemaksā! No Raivi, kā veselība, kā braucās? Ir normā. Tā Raivi bija studīga. Nu labi, Raivi, tad uz sakariem. Davai, lai veicās, tad jau uz sakariem. Nomačīju pirmo pusi, nostājos, smuki atradu vietiņu savu un kā teikt, taisīsim devītnieku un gaidam rītdienu. Tas tik bija maratons atkal, Rotterdamā čaļi dod virsū. Tā kā izkrāvos tā, ka rītīgs sportiņš atkal bija, bet viss šķīl, esmu tukšs. Tātad, kamēr gāja pēc papīriem, tikmēr jau ir atnākusi pirmā adrese, divas paletes uz Latviju. Tas nozīmē, ka būs jāvāc uz Borņiks. Šajā te Rotterdams industriālajā rajonā es jau esmu bijis neskaitāmas reizes, ir šādas te ieejas riņķī. Un šīs te ieejas visas kā viena aizvarās 18:00 ciet, un neviens netiek šajā rajonā. Un tas ir tāpēc, lai, ja ir kāds, kas ir nokavējies, lai viņš nebraukt līdz galam. Nu ko, tātad firma, kurā man jākraujās, saucās Pelican Roach. Kafija, cik saprotu, tuliņās brauks smagais ārā, tad es esmu nākamais uz kraušanos. Tā kā, pieši pagaidīsim, iedarsim kafiju. No ko iekrāvām pirmo vietu, divas paletes ar kafiju, tikmēr jau ir atnākusi otra iekraušanas vieta. No ko esmu otrajā vietā, kaut kāds rītīgs ūķis, piebraucamais ceļš ir kā govju kaut kāda kaza taka, un atbraucu pēc vienas kastes. No ko dabūju savu vienu paleti, zin kā biški jau samīzos te iebraucot. Bija zīme, no GPS, bet man rādījās 1,5 km, nebija varianti.
Un labi vien ir, ka braucu tik līdz šienē, bet nākamais jautājums, es viņam prasīju, vai tur var taisni izbraukt, viņš nav redzējis, kad šitik te liels mašīnas, tur kaut kāds pagrieziens ir doktor, jo nu, paši redzat, celiņi ir tik maziņi, samainīties šeit būs problēmas, bet ja kaut kas arī būs, liksim uz ava reikām un stumsim atpakaļ. Neviens pagaidām ar rokām neko nemet, ka lai tur nebrauc. Var jau būt, ka es tur izlīdīšu cauri, bet nu dotajā brīdī... Oh my gosh! Paši mēģināties iztēloties, ka jūs lienat tur, kur tā kā skatās uz jums uz tādu padumjāku, kā jūs te vispār, kāpēc tu te vispār brauc, tev te nav jābūt, nu, protams. Tā nav vieglā mašīna, ko var apgriezt riņķī dejeb kur, un nedod Dievs nonākt kaut kādā krustā vai līkumā, kur tev piekabi garā kaut kur iet gar māju, un šie stāsti ir bijuši dažne dažādi, bet šodien ir veiksmes diena. Kad nākamreiz iesiet Rīgā jebkuru kino, tad atcerieties pa manīm, jo šeit šī te firma piegādā popkornu, načos, visas šīs te mērcītes, ko jūs ēdat skatoties savas iecenītākās filmas. Jā, būšu piegādājis.